Sveiciens! Kādu laiku jau atpakaļ radās man doma, ka vajag tomēr iegādāties 600 mm video raidītāju manam ragi rāmim, jo tomēr tie 200 mm mazliet pa īsu priekš freestyle un tā tālāk, tāpēc sāku meklēt, teiksim, kādu kaut cik, nevis kaut cik, bet, teiksim, labu video raidītāju, jo tie lētie, kas ir, nu, bieži vien tur arī nebūs tie 600 mm iekšā, tāpat arī kā līdzīgi, kā man ir ar tiem ķīniešu lētā gala video raidītājiem, kad viņiem, nu, nebūs tie 600 mm, jā, viņiem būs visdrīzākais, ka labākajā gadījumā 500, ne vēl mazāk. Un, teiksim, kvalitatīvu, lai tā bilde, teiksim, pēc iespējas labāk, jo tas ir, nu, svarīgi, teiksim, man, tas, teiksim, ja mēs varam, ok, to motorus mazliet lētāks paņemt, jā, tur un mazliet viņu to pieciest, tad sūdīgi bildi, nu, gluži, zini, negribētos tā kā pieciest. Meklējumiem mazliet pakonsultējos arī ar dronbot.lv un arī no viņiem iegādājos Trump HIV video raidītāju. Nāk tādā simpātiskā kastīte. Jā, tā kā pirts Latvijā, principā, kas ir plus, kad, nu, vispār, apmēram tā pasūti, un jau tev viņš ir, nav jāgaida nekas. Lēva arī nav kaut kāda, nu, interesanti, ka bija viena tāda lēka, lētā gala kaut kāda, tas ir arī mazliet tāda patīkamāka, un, jā, tā, te nu viņš ir, nu jā, un tas viss, teiksim, ja tas pasniegšanas veids pats pa sevīm izskatās diezgan, diezgan patīkams, tā, tad te mums ir vienkārši Facebook lapa droši vien, jā, Facebook lapa un kaut kādi sīkumi, tad uzlīmes, immersion RC, vadi, dupusējais skočs, te mums pati manuāls, skatījos iepriekšējiem nebija, te mums pati ir manuālīts maziņš. Reka, tieši kā pārslēgt kanāls un frekvences, un šeit mēs redzam 25 mW, 200 mW, 350 mW un 600 mW. Tā kā tas diapazons ir labs, teiksim tā. Tā tad, un pats video raidītājs. Un sāksim ar video raidītāju pašu. Tātad, barojas no 6 līdz 18 voltiem, nu, respektīvi 3 līdz 4 baterijā. Vēlams viņu slēgt klāt pie baterijas, teiksim, ieejas, un nevis, teiksim, tā kā iepriekšējā man ir pie 12 voltu izejas, tad viņš arī strādājot stabilāk, jo viņam pašam šeit viss ir, lai sevi nodrošinātu un plus vēl kamerai 5 volts arī atdot atpakaļ. Tālāk, dara arī high voltage lipo baterijā, tātad tas arī ļoti liels plus ir. Ir siltuma aizsardzība, tātad, ja mēs lidojam, teiksim, 600 mW un viņš sāk pārkarst, viņš automātiski samazina mW jaudu un tādā veidā, teiksim, sevi padesē. Un tā kā, protams, sasniedzis, tad iet atpakaļ mW atgriežas, teiksim, atpakaļ sākotnējā, teiksim, režīmā. Tālāk, kā jau minēju, no 1 līdz 600 mW, tā tad, teiksim, mums ir tāds universāls. Mani cevišķi tas ir aktuāli, jo, ja es, teiksim, lidoju, nu, aizbraucu uz Rīgu, lidot ar drone racing puišiem trasē, tad viņiem lielāko teisi ir 25 mW. Šeit es vienkārši pārslēdzos uz 25
un viss man nav, teiksim, jāmaina drons un jāmaina video raidītāji. Tā kā tas ir tāds liels pluss tālākam. Ieslēdzot viņu, nerodas traucējumi fonā, kā rezultātā, teiksim, Pēterim, tā kā es ieslēdzos, teiksim, viņam nerodas nekāda traucējumi. Tā kā tas arī liels pluss, ka mēs vēl netraucējam pārējos. Mēs vēl varam arī no Taranis pults, teiksim, viņu pārvaldīt arī, teiksim, tos pašus kanālus un milivatus, kas ir vispār ideāli, jo tagad es esmu līdz taranim, kad es varu pidus regulēt un reitus vispār superīgi. Un ja mēs vēl varam regulēt video raidītāju, jaudu, frekvences, visu, nu vispār ideāli, tas ir nu perfekti. Vairāk cilvēku satiekas, vai ne, nekas nav tur jābakstās, nekas, paņemu pulti un viss to izdara ar pults palīdzību. Perfekti. Tā kā, jā, tas no tādiem laikam, tādiem lielākajiem plusiem, kas viņam ir. Un jā, viņam arī esot 600 mW, teiksim, nav tā, ka tā kā daudziem ir lētā gala, kad tomēr tie 600 mW nebūs, vai 200, vai vienalga cik, kad bieži vien viņi ir mazāk. Bet šeit it kā tas viss arī ir. To principā arī kaut kad arī pārbaudīsim vasarā droši vien. Tā kā tālūk tāds video raidītājs 4 grami sver. Bez šī ten konektora, bez tā piktēla. Man pasūtīts jauns, jo man šis ten neder. Man antenas ir ar citu galu. Tāpēc visu liksim iekšā tad, kad būs atnācis man pasūtītais. Pasūtīt no Vācijas sanāca diezgan pasālīti. Tur kopā ar, nu tur ceļš sanāca ap 6 eiro. Tā kā tas kopējā summa tas sanāca ap 12 eiro par šito ten. Bet, nu labi, lai jau būtu. Jā, tas laikam tādi lielākie plusi. Tāds apraksts, apskats par šito ten pašu uztvērēju. Konektori, viņiem ir tie kas bloķējas. Ne, kā viņš sauc, tā, konektori mums būs GST, GH, 4 pin locking. Tas ir šitam ten, vai ne? It kā saka, kad viņi mēdzot, teiksim, nolūst smuki pie krešiem lielākiem. Bet, nu, man liekas, tas ar visiem tā ir. Bet, šeit var redzēt, ka viņiem ir diezgan normāli attālumi. Un, pat, teiksim, es varētu pielodēties vadus pa taisno klāt. Kā rezultātā, principā, arī iegūstam vairāk vietas, jo tie konektori mazliet augstāk ir nekā tas pats video raidītājs. Tā kā, jā, izmēri nelieli un ideāli. Tālāk, viņam ir NFC uztvērējs, kur palīdzību, nu, iegādājoties to Magic Wand programmatoru, laikam tā to varētu arī nosaukt, varam pat taisno uzreiz programmēt. Teiksim, ievadot tajā Magic Wandā parametrus, vienkārši pārrakstam viņus uz video raidītāju. Cik es sapratu, tas ir aktuāli sacensībās, ir sevišķi, ka tiesnesis vienkārši katram pieiet klāt un, teiksim, viņu visus parametrus ievad iekšā viņu, teiksim, viņam paredzēto frekvenci un tā tālāk. Tā kā tas arī, teiksim, jā, tā kā plus. Mīnus ir tas, ka viņš maksā 50 dolāriem, ja es nemaldos uz doto brīdi, tas Magic Wand. Tā kā, nu, principā man viņš nebūtu vajadzīgs. Pēc idejas, kāpēc viņu nevarētu, teiksim, programmēt no telefoniem, jo, principā, lielākajai daļai telefonu, ieskaitot manē, jo ir tā funkcija NFC. Tas vispār, teiksim, būtu arī, nu, diezgan ērti. Es domāju, tas vairāk tā kā mārketings, ne mārketings, teiksim, nu jā. Kaut kā, teiksim, vairāk nebūs aktuāli tie Magic Wandi, un tad vienkārši izdomās, teiksim, kā to visu varētu dabūt gatavs ar telefonu, jo, nu, principā, es nezinu, varbūt tur kaut kas baigi sarežģītais iekšā ir, bet kāpēc, lai, teiksim, es ar savējo varu, teiksim, telefonu,
tos pašus šitādu līdzīgus ierakstīt iekšā kaut kādu informāciju vai lasīt. Un tad kāpēc nevarētu, teiksim, šitam pašam, teiksim, vienkārši iedot parametrus, kurus viņš ieraksta. Tā kā, domāju, tas tās laika jautājums, tad, ja caur pultu jūs nevarat, tad šitais būtu, teiksim, kā alternatīva. Jo ar to pogu, principā, nav jūs, nu, principā, kamēr kad pierod, tad jau nekādu vai nav vienīgais tev jālien, jātais oļēt sevišķi, man tā kā tam ragī, tas viss tā kā stars. Sarkofāgā iekšā viss ir, tad, nu jā, nu, tur skruvējies vaļā, tur ņemies, vai ne, ja tev ātri vajag kaut ko pārlikt, tas tā kā mīnus. Bet, jā, displeja te viņam nav, nevis displeja, bet, nu, tās ledās rindas ar, teiksim, kanāliem un vispārējo, tas tā kā varētu būt tā kā mīnus, jā, kad mēs neredzam, teiksim, ko mēs pārslēdzam, bet šeit mirgo lampiņa, mēs nospiežam vienreiz paturam, 3 sekundes un esam pirmajā, teiksim, channel setup, jā, kur mēs kanālu izvēlamies un vienkārši ar vienu, nu, tā mēs staigājam un viņa mirgo un tāpat tās pārējām uz nākošo. Tā kā, nu, principā, nu, nekā sarežģīta nav elementāri pēc idejas. Tālāk par vadiem, es izmantošu šo ten, jo es vēl gribēšu pie kontrolieru pieslēgties, lai var bakstīt viņu no pults. Un vēl mums ir tātad divi mums bez nekā, un viens jau, teiksim, principā mēs varam pieslēgt klāt un paskatīties, vai viss strādā vai nestrādā. Tālūk tas viss izskatās, tad atnāks man... Šitais ten, cits, lai es varu antenas pieslēgt klāt, un tad jau visu liksim iekšā ragī, un mēģināsim arī visu palaist caur tarani. Tālūk, labi, tad pagaidām tad visu labu, un līdz nākošajā reizē. Čau!